Kā vēstīts, deputāti lēmuši labot savu pirms nedēļas pieņemto lēmumu par iestāju pārbaudes darbu rīkošanu gimnāzijās un nodot šo jautājumu izskatīšanu atbildīgajai komisijai. Likumu cer apstiprināt jau šomēnes, lai maijā valsts gimnāzijas likumīgi drīkstētu rīkot jau izsludinātos iestāju pārbaudījumus. Šim tematam seko Vita Anstrate. Kā solīts, pieci deputāti šodien Saeimu lūdza darba kārtību mainīt, kas nepieciešams, lai plaši apspriesto iestāju eksāmenu jautājumu gimnāzijās vēl varētu sakārtot. Saeimas prezidijas ierosina ministra kabineta iesniegto likumprojektu grozījumu vispārējās izglītības likumā, nodot izglītības kultūras un zinātnes komisijai kā atbildīgajai komisijai. Vai deputāti neiebilst? Deputāti neiebilst un likumprojekts komisijai nodots. Debates nenotika un viedokļu sadursmes izpalika. Skolu direktori uzsver, pašlaik nav laika daudz priekšlikumu izskatīšanai un plašām sarunām, ņemot vērā, ka Rīgā iestāju pārbaudījumi ieplānoti māja vidū. Tas nozīmē, ka Saeimai savus darbs jāpaveic vēlākais līdz māja sākumam. Komisijas vadība ir apņēmības pilna un man ir pārliecība, ka steidzamības kārtā divos lasījumos mēs paspēsim un primāri Rīgas kolēģi un viņu procesi no šī necietīs. Atgādināšu, ka šogad pamatskola beidzēja pirmo reizi kārtos centralizētos eksāmenus un bija ieplānots, ka tādējādi gimnāzijas nedrīkstētu rīkot pašas savus, iestāja eksāmenus mācību priekšmetos, kuros kārtots eksāmens. Pēc plašām diskusijām un skaļiem iebildumiem plānots valsts gimnāzijām tomēr ļaut atlasīt labākos no labākajiem, bet tas vēl jāiestrādā likumā. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.